Šīs ir pieci. Ceturtdienas ir tās dienas, kad mums ārkārtīgi veicas. Joprojām mums veicas, un tas nozīmē tikai vienu, ka visi YouTuberi nav vēl noķerti. Nav vēl izķerts piedāvājums. Jūtos dažreiz kā Ash Ketchums no Sanas multfilmas par Pokemoniem. Katram YouTuberim ir savs līmenis un attīstības forma. Ne tā, bet mēs varam paturpināt, pafilozofēt par to, bet vairāk par to, ka you gotta catch them all. Ja? No tās puses mēs, jā, tev jānoķer viņu visi. Labu vakar, Beāte! Labvakar! Esi sveicināt un laipni lūdzam pie mums ciemos. Paldies! Tu esi atgriezusies Latvijā. Jā. Kā tad tā ir sanācis? Tā ir sanācis, ka es mācos Anglijā universitātē, Daremā, un man tagad ir vasaras prielaiks, un es esmu atpakaļ uz kādiem 4 mēnešiem, un es esmu ļoti priecīgi patiesībā, Latvijā ir tik forši. Kā tu atgriezies? Kādā ziņā kā? Nu, tikko atbraucu. Kad? Pirms mēneša aptuveni. Tad Glastonberijas festivāls tev gāja secen. Jā, diemžēl, jā. Tu esi tur bijusi kādreiz? Nē, esmu pat ļoti gribētu aizbraukt. Cik gadus tu vēl to plāno pavadīt Lielbritānijā? Divus, varbūt ilgāk, varbūt trīs. Jā, atkarīgs, vai es ņemšu maģistru vai nē, tā kā. Bet es domāju par to, ka tu tur varētu palikt arī ilgāk. Patiesībā nē, jo es gribētu dzīvot visur padrusciņā. Kosmopolītisms, ja? Jā. Super. World citizen, kā tagad saka. Jā, tas ir trendīgi. Tas ir trendīgi. Klau, mēs varētu turpināt runāt par Lielbritāniju un par festivāliem un par to, kā tad tur īsti noteikti par mūziku, mēs vēl paspēsim parunāt un to, kā ir, bet mēs šokar vairāk koncentrēsimies uz tavu YouTube padarīšanu. Okay. Kā tu sevi raksturo kā YouTuber? Kas tu esi pa YouTuberis tipu? Faktiski tipiskais raksturojums lifestyle, bet patiesībā es ļoti daudz pēdējā laikā uzņemu tieši mode un veselība, jo cilvēki tiešām ļoti pieprasa video, kas ir saistīti ar vegānismu un ar ēdienu, un man daudz pārmet, ka es sāku kļūt par kādu cooking channel, bet man tāds nē, ir okay, bet principā jā, dzīves stils, kopumā tādas lietas. Un tu to visu dari Lielbritānijā? Un to tu dari angļu valodā? Jā, es to daru angļu valodā, es to arī sāku darīt angļu valodā, un tā sanāk, ka tā kā kaut kur pārvācos, visu kaut ko daru, un ir jau forši, jā. Cik sen atpakaļ? Jo tavs abonentu skaits ir diezgan iespaidīgs. Nu, teiksim tā, es uzskatu par tādu Latvijas YouTube omīti aptuveni, tāpēc, ka tas bija pirms, man liekas, kaut kur 3 gadiem, kad es sāku filmēt video, un manuprāt, es biju viens no pirmajiem cilvēkiem, kas sāka tādu plānu video taisīt, jo bija tas This is Horosho, kas ir tā kā krievu cilvēks, kas taisa visādi smieklīgos. Un tad... Bizbani arī bija parādījies. Jā. Nu, katrā ziņā man gribējās ļoti filmēt, man gribējās turīt. Tagad jau pašai skatoties uz atpakaļ vienkārši, ak, mans dievs, tie video šausmas. Vai varētu tev dēvēt par YouTube pasaules dinozauru? Varētu. Varbūt Latvijā, jā, pasaulē nē. Par dinozauriem runājot, vai tu zini, kas ir PewDiePie? Protams, ka zini. Varē. Jā. Viņam viens nesen bija gaming video, kur viņš... spēle par dinozauriem. Vai tu esi spēlējusi spēles un likusi iekšā gaming video? Nu, nav īsti mans lauciņš, bet varbūt kādreiz, es nezinu, ja iepatīkās interesē. Tu spēlēji spēlītes? Nepārāk, ne. Kura tev mīļākā spēlīte? Nu, iPhone es spēlēju tikai vienīgi Fruit Ninja, jā. Oh, me, tagad. Fruit Ninja, mēs gaidām video. Jā, es piekrītu, mēs ļoti gaidām video ar komentāriem. The real Fruit Ninja. Jā, noteikti būs. Jā, tev vajag daudz augļus un riktīgu zobanu. Mačeti. Ja domājies, kā būtu editēt tādu video? Tas būtu tik stilīgi. Man liekas, ka Niga Higa kaut kad tādu taisīja. Viņš taisīja kaut kādu vai no iPhone games in real life vai tiešām par Fruit Ninja. Viņš sev iegriez rokā, ja viņam bija mačeti. Un tas izties ļoti sāpīgi, jā. Wow, tam video visticamāk bija ārkārtīgi daudz skatījumu. Jā, ļoti daudz. Tas bija viens no viņa viral tādiem. Kurš ir tavs viral video? Visvairāk skatīju man ir video par ēdienu, un viss skatītākais, manuprāt, bija 5 delicious vegan breakfast ideas, un tas bija arī pirmais, ko es uztaisīju par to tēmu, un pirmais, kas bija saistīts ar kaut kādu tā kā, to dzīvesveidu un veselību, un tam pašlaik ir pāri 200 tūkstošiem skatījumu. Ievērojams skaits. Diezgan, jā. Kā ir Lielbritānijā? Latvijā, kā mēs esam secinājuši, tie cilvēki, kas taisa YouTube video, viņi ir lokāla līmeņa slavenības. Domāju, lokāla līmeņa tātad pilsēta vai skola vai kaut kas tam līdzīgs. Kā ir tev? Lielbritānijā tas ļoti, ļoti atšķirās, tāpēc, ka, teiksim, staigājot pa ielām Rīgā,
dažreiz nāk klāt cilvēku, man tas ir kaut kas tik svešs, tāpēc, kas nāc pie tā pieredas. Anglijā tu esi viens no daudzajiem, un tāpēc tev ir daudz vairāk jācenšās izcelties ar kontentu, izcelties ar montēšanu, ar kvalitāti, ar idejām. Un tas ir daudz grūtāk patiesībā, nekā tu darot Latvijā. Kas ir tās lietas, ko cilvēki tev prasa, kad viņi pienāk pie tevs klāt Latvijā? Parasti viņi prasa vienkārši nofotografēties, un tad es to arī izdaru. Un parasti tas ir tieši tajās dienās, kad es pati jūtos tā, ka es izskatos vienkārši briesmīgi, vai arī esmu kaut kādā brīvdabas muzejā, vai kaut ko tādu ar ģimeni. Tas skrien klāt meitenes aptuveni ar asarām acīs, man ir tāds labi. Tava ģimene, no tāds, wow, kāpēc? Ir diezgan, jā, tas ir diezgan dīvaini, tā kā man mamma tagad pēdējā laikā to saka saprast, jo nu viņa pati ir dizainer, teiksim, pati ir žurnālos un tā tālāk, tā kā tas jā, bet nu ir diezgan tā dīvaini tā. Tu zini, ka tev komentāros diezgan bieži uzrakst ļoti interesants lietas, piemēram, you remind me of the fashion models in Vogue ads, love this fresh look. Jā, dažreiz uzrakstīju tādas pērles par baisām acīm un es nezinu, ko tur vēl. Man vienreiz pateica, ka es iztos kā Kasper Lee. Man bija tāds paldies. Nē, man tāpēc divreiz patiesībā. Aiziet fiksi meklējumu, kas ir Kaspers Ali gadījumā, ja kādam. Skatāmies Beātas video un domājam, ko viņi mums atgādina. Meklēsim. Komentārus. Beāta, bet kas bija iemesls, kāpēc tu sāki nodarboties ar šiem te video? Nu nav tā, ka tu vienkārši pamodies vienā dienā un hei, šoreiz taisīšu video un tā aizdarīšu visu atlikušo dzīvi iespējams. Patiesībā, es ļoti sen jau skatījos šos YouTubers, kas tā darīja un man tas vienmēr šķita ļoti interesanti. Un viss sākās, manuprāt, tā bija 7. klase, un es uztaisīju kaut kādu briesmīgu vlogu, kas aizgāja viral pa visu Rīgu, un visi mani zināja kā tā dīvainā meitene, kas uztaisīja to vlogu. Viņš noturējās 2 nedēļas, viņš izdzēs, viņš tā kā aizgāja pa visām Rīgas skolām. Nu tas bija diezgan apkaunojoši. Kas bet, teiksim, bija tajā video? Es man liekas filmēju savus klases biedrus un kaut ko runāju, tas bija tāds pērli manas dzīves, tas bija tāds moments. Tad arī tas viss sākās, bet nu principā sāku filmēt normāls video, salīdzinoši normāls, decembrī 13. gadā, un tad es vienkārši nofilmēju vienu haulu, jo man bija tāds, es gribu to darīt, un es vienkārši sāku filmēt, ieslēdzu kameru un sāku runāt. Kādām jābūt īpašībām tiem cilvēkiem, kuri startē YouTube'ā? Manuprāt, galvenais ir būt pašam sev, un es domāju, ka to teiks jebkurš, tāpēc ir ļoti pamanāmi, ka tu kādu kopē, jo ir tādi populārie cilvēki, ko, teiksim, zina visi, un, nu, piemēram. Tas ir ļoti pamanāmi. Teiksim, pašlaik ir ļoti piecēlusies tāda My Life is Eva, un, ak, Dievs, cik daudzi vienkārši cenšas darīt to pašu, ko viņa, un tas ir ļoti pamanāmi. Bet par īpašībām tieši vienkārši jābūt atklātam, jābūt, teiksim, smaidīgam, runātīgam, nedrīkst, teiksim, tā apklust kaut kur, jāmāk, protams, arī montēt un kaut ko darīt ar kamerām, bet nu, tas sākumam tas principā nav svarīgi. Man liekas, ka sākumā vienkārši tas ir jāizmēģina un jāpastāst, kāda ir sajūta, vai patīk, vai nē, un nevajag arī uzreiz investēt neko daudz tajā visā, tāpēc, ka ļoti bieži ir tā, ka sākuma pēc tam neturpina. Kur ir tavi mīļākie YouTuberi? Es patiesībā pašlaik tik daudz YouTuberus nemaz vairs neskatos, es tikai taisu video, jo nu universitāte, tas viss nav tik daudz laika. Bet laikam no mīļākajiem es sauktu Close Encounters, kas taisa vairāk video par modi, un Sammy Maria, un nu, daži cilvēki ir, jā, un teiksim, ļoti patīk Casey Neistat, viņš taisa video New Yorkā, un tie ir tiešām par visādām dažādām tēmām, kur viņš tur brauc ar riteņiem, viss kaut ko tādu, un viņš ļoti daudz filmē ceļojumu video, un man tie ļoti interesē, un viņš tiešām ir pašu čals, gribētu kādreiz viņu iepazīties. Kā ir ar latviešiem? Neesmu skatījusies vispār. Es pāris videos mums slēgus un man bija tāds, o, Latvijā kaut kas notiek paši. Es Twitterī redzēju, ka tu esi satikusi arī vienu no meitenēm, kas pie mums viesojās Katrīna Kareli, vai tajā brīdī, kad viņu satiec, tu zini, ka viņa ir no YouTube, vai tev vienkārši tāds, o, kāds grib selfie? Jā, tā arī bija, es nezināju, viņa man pat pateica, man bija tam tāds, ok, un tas viņu followēja Twitterī arī, tā kā, jā. Šitīgi vienkārši tas notiek. Bet runājot par citiem YouTuberiem, kas ir visdīvainākais, kam tu esi uzdūrusies virsū YouTube'ā jebkad? Ok, video par pumpu spaidīšanu. Tā ir klasika. Bet tāda ir. Man šķiet, ka dažreiz cilvēkiem tas ir kaut kāds fetišs, tā kā publicēt kaut ko tādu. Jā, un tad vēl kaut kādi, tad, kad tu ieeji tajā YouTube daļā, kaut kādi mistiski mūzikas video. Nu, YouTube'ā viss kaut ko var atrakt patiesībā. Cik ilgi ir jārok? Nu, es teiktu pietikt, dažreiz pietiek ar 2 minūtēm, dažreiz ir vajadzīga kādu stundu, bet var visu kaut ko atrakt. 7 klikšķi un tu esi tiekos līdz zemē. Jā. Ar rekordiem. Tā var mēģināt uzsist kādas YouTube rekords. Hei, mēs ar tevi turpināsim Beāt runāt pēc nelielu brīžu. Tu jau zini, kas ir Jērzin Jērz, vai ne? Apvienība. Cik.
kas notiek, ja mēs būtu Lielbritānijā un tagad teikt, hei, mēs uzspēlēsim kaut ko foršu no Years and Years? Kā tev šķiet? Viss kaut kas iespējams, vai ne? Viss kaut kas ir iespējams. Meklēsim, skatīsimies, kā tad būs šovakar. Years and Years and Shine jaunākais un svaigākais no šīs te apvienības. Gaidam to brīdi, kad viņi apstiprinās. Varbūt atbraukt ciemos. Kādreiz? Lūdzu. Years and Years 15 minūtēs pāri 9 vakaram pie mums viesos Beāte. Meitene, kur nodarbojās ar YouTube video likšanu YouTube'ā. Tas, kur gan citur? Tas būtu baigi dīvaini, ja tu tikai liktu tos video. Mēs jau visu laiku runājam un varbūt kāds nemaz nav saprats, ar ko tu nodarbojies. Jā, liek YouTube video. Montētājs. Rikarā, tu esi daļa no tiem video. Ja tu būtu tas cilvēks, kurš liek YouTube video, tas ir viens klikšs. Tas nebūtu nekas interesants, jā. Pastāsti par savu pirmo video, kur tu uztaisīji Lielbritānijā. Mans pirmais video Lielbritānijā bija nofilmēts Latvijā, tāpēc, ka ar visu pārvākšanās procesu tiešām nebija laika ar to visu nodarboties. Es nofilmēju mājās vienu tādu lookbooku, kas pašlaik arī ir viens no skatītākiem, kas ir baigi forši. Montējies, man liekas, to video kādas 20 stundas vismaz, tas bija ļoti ilgs process. Un tas bija arī pirmais. Un pēc tam es ieliku vlogu par tieši to, kā ir universitātē Lielbritānijā un kā tur tas viss notiek un kā ir cilvēki un kā es rīkojos. Tā kā tas bija tāds sākums tur Anglijā. Bet te pastāst lūdzu par to, par cilvēkiem, kuri skatās tavus video. Pirms brīža mēs aizskatrā runājām ar tevi par to, kas tad īsti ir, kā ir Latvijā. Vai Latvijā tevi zina cilvēki? Atpazīst noteikti, bet mēs tagad strādāju, tāpēc es tik daudz varbūt pa ielām nestaigāju vienkārši tāpās ar veikliem. Bet jā, atpazīst, bet nav tā, ka baigi daudz. Mēs šķiet, ka man lielākā daļa skatītāji visi ir Amerikā vai Vācijā. Un Anglijā arī, protams, bet jā, Latvijā tomēr ir tie cilvēki. Kādi ir tie cilvēki, kuri skatās tos video? Kādreiz man auditorija bija ļoti jauna, jo es pati arī biju ļoti maziņa un taisīju visu tā kā visi un krāsainās krāsas un viss pārējais. Nu, tagad jau daudz kas ir mainījies, teiksim, es pamanīšu, ka man auditorija ir daļa izaugusi līdz ar mani un daļa pievienojusies tieši vecāka auditoriju, jo varbūt tie video vairs nav tik tādi bērnišķīgi, kādi viņi bija kādreiz. Un, nu jā, kādreiz tas bija 11 līdz 13 gadu, varbūt tagad tas ir vairāk jau 16 līdz 20 ar kaut ko. Un par komentētājiem runājot, tā ir ļoti svarīga daļa no YouTube, jo komentāru sekcija tas vienmēr ir saldais ēdiens vienam vai otram lietotājam. Kā tev šķiet, kā atšķirās komentētāji pasaulē no komentētājiem Latvijā? Visi saka vienādi jaukas lietas, tātad sākumā bija periods, kad es tikai sāku taisīt video un cilvēki sāka to ievērot. Es saņēmu heitu tikai no Latvijas pasaulē, visiem viss bija super, no Latvijas bija heits un man bija tāds ok, wow, bet tagad visi vienādi jauki un mīļi un tiešām forši viss. Kā tu ieteiktu tik galā ar heiteriem YouTube'ā? Manuprāt, vienkārši tam nevajag pievērst nekādu uzmanību, tāpēc, ka dažreiz ir, ka man sakaitina, kad kāds pasaka kaut ko un man ir tāds, nu, teiksim, es vispār esmu cilvēks diezgan tāds, man nepatīk kritika, es esmu diezgan touchy un, ja man uzraksta kaut ko tiešām pretīgi, es vienmēr sarkastiski atbildu atpakaļ un tad tie komentāri ļoti daudz thumbs ups par es dabū, tāpēc, ka, nu, tiešām tā kā, vismaz tas, ka tu parādi, ka tu vari par sevi pastāvēt. Bet klasiskais variants ir vienkārši tu ignorēt un neņemt galvā, tāpēc, ka tie ir cilvēki, kas slēpjas aiz saviem datorekrāniem un, nezinu, un cenšas pateikt kādam kaut ko sliktu, tāpēc, ka viņiem ir bijusi slikta diena, un tas neko nenozīmē. Runājot par klausītāju vēlmi, ko viņi vēl šokar noskaidrot, kāds klausītājs mēģina uzdot mums jautājumu ar mūsu starpniecību tev, kā Beāte var atrast YouTube'ā? Mani var atrast YouTube'ā caur Shenelegans ierakstot, vai ierakstot manu vārdu, Beāte Jonita. Vai arī manu anglisko to vārdu, BA, like BEA, Jonita, un jā. Labi, ka nav BEI. BEI. Kā, Shenanigans ir kaut kas dzirdēts, bet tev ir nedaudz citādāk. Shenanigans, jā. Shenanigans. Tam ir saistība ar Chanel? Tam sākotnēji bija saistība ar Chanel, 14-gadīga meitene, protams, gribēs izdomāt kaut ko oriģinālu, tā kā uztaisīt tādu username Twitterī, un tā man viņš kaut kā pielipa un aizgājām. Tagad jau, protams, mainīt neko nevar. Man arī patīk, viņš izklausās forši. Kā Lielbritānijā kā ar to tev nesaka, hei, Shenanigans, nu, zikā, Shenanigans jau ir mischief, jā. Muļķībiņas un daudzīšanās un viss pārējais. Dažreiz ir, bet principā cilvēki to pašā neievēro. Jā, nu, ok, tas arī ir svarīgi, jo diezgan lielā mērā tas, kā tu sevi sauc. Pēc tam atsaucās uz tevi. Protams. Jā, nu jā. Kas ir visdīvainākais, ko tu esi redzējis ar nosaukumiem YouTube'ā? Ja pirms brīža es tev prasīju par to video visdīvaināko, tad nu tagad kas ir visdīvainākais vārds? Un kādu tu esi redzējis savos komentāros? Nu noteikti kāds ir. Ļoti īsti neskatos.
es tiešām nevarēšu pateikt. Noteikti, kad bijuši visādi spēles. Nu vienmēr tā kā ir jautri paskatīties, ka tev ieraksta kāds afroamerikāņu cilvēks, ja viņiem ir ļoti interesanti vārdi, bet tas nav nekas tāds, tas vienkārši jauk izlasīt. Jamiroquai, piemēram. Jā, visādas tur šādi varianti un Shaniqua un tā tālāk. Shaniqua! Bet kopumā es parasti īsti neievēroju tos kā cilvēku vārdus. Kas ir bijusi vissliktākā diena tavā dzīvē, kad tu esi taisījusi YouTube video un kā tu spēji saņemties? Vai tev ir bijis tā, ka viss ir tik slikti, ka tu domā, hei, viss nebūs vairāk? No šitā jūs neko neredzēsiet, visi dzēšam ārā, panika, slēdzam ārā kameru, liekam nost. Parasti, tāpēc arī es nelieku video nekādās konkrētās dienās. Es filmēju tikai tad, kad es jūtos iedvesmota un tāpēc man nav gadījies, ka man tiešām ir bijusi slikta diena un tad es filmēju video, jo man liekas, ka tas ļoti labi atstarojas. Tu vari mēģināt notēlot, ka tev viss ir labi, bet cilvēki tev rāda cauri un tā nav un tāpēc es vienkārši cenšos. Es nolieku kameru nost un domāju, es vienu dienu nokavēšu, nofilmēšu labu video, nekā ielikšu tajā dienā un tas video būs tāds 50 ļoti ļevs, tā kā, nu jā, nē. Riktīgi neīstais, jā? Tāds, nebūs tas vienkārši ģeņimeni. Klau, bet par iedvesmu runājot, tu teici, tu taisi tos video, tad, kad tu smēlējies iedvesmu, kas tev ir šis iedvesmas avots, kur svētais grāls, sauc kā vēlēt? Teiksim, mani vismīļākai video manas pašas kanālā ir visi saistīti ar ceļošanu, un nekas man dzīvē neiedvesmo vairāk kā ceļošana un redzēt pasauli, un man ir video sērijas, kas saucās Travel Diaries, un tajos video tieši ir, tā kā, tie iedvesmojošie, bet teiksim, kopumā, tad, kad es nefilmēju tos video, protams, es neceļoju vienmēr, ir vienkārši jāsmeļas iedvesmu no apkārtējiem cilvēkiem, no tā, ko tu redzi apkārt, un vienkārši ir arī klasiskie video, ko tu vienkārši taisi, lai kaut ko ieliktu. Tie man parasti nepatīk, bet ir jāliek, teiksim, tie favorīti. Nu jā, tas ir tipiskais variants, to liek visi un vienmēr un visu, un tas aizpild vienkārši tā kā platību kanālā. Tas ir klasiskās YouTube klišejas, ja? Klasiskās YouTube klišejas. Vai tu vari ieteikt tiem klausītājiem, kur mēs katru ceturtdienu uzdodam šo jautājumu, bez tā mēs nevaram iztikt? Ko tu ieteiksi jauniešiem, jaunajiem YouTuberiem, kur vēlas uzsākt savu YouTube lietu, kas ir trīs lietas, trīs essential lietas, tiešām tāds ļoti svarīgs. Essential lietas. Pirmais ir neiecepties tik ļoti sākumā par kvalitāti un neiet sākt pirkt dārgas kameras un es nezinu ko. Man bija viena draudzene, kas tikko kaut kad pirms 3 mēnešiem arī Latvijā sāka likt video, ielika vienu, vairs nevienu nav likusi. Un ja viņi kaut ko būtu nopirkusi, protams, tad tas uzreiz beigtos slikti. Otrais ir būt pašam sev un vai arī uzreiz to varbūt nevar tik viegli panākt, vienkārši turpināt. Un trešais ir tiešām būt konsistentam, tāpēc, ka vienreiz ieliekot video, ieliekot nākamā pēc 3 mēnešiem, tur nekas nebūs, bet ja tu liec video tik bieži un tik daudz un centies tāiet, kā tev jābūt tie miljoni subscriber, tad arī notiek visi skaistās lietas. Par to laiku, cik bieži likt video, vai ir kaut kāda formula, kad cilvēkam tas nav par daudz un nav par maz, vai tu esi par to domājis? Tas ir atkarīgs ļoti no personības, ir cilvēki, kas liek video katru dienu un to tieši ļoti ciena un novērtē, bet ir cilvēki, kas liek ļoti kvalitīvs video ratāk. Manuprāt, ir jāsabalansē starp to kvalitāti un daudzumu, jo tu nedrīkst ļaut cilvēkiem par tevi aizmirst. Bet tie apšā laikā tu negribi viņiem būt pārāk uzbāzīgs, un tad arī, ja tu liec katru dienu, tu nevar tos video uztaisīt tik labus. Es teiktu, reize nedēļā, varbūt reize 5 dienās, tas, manuprāt, ir tāds ideālais variants. Mums ir atrakstījis arī Krišāns. Twitterī, ja? Jā, Twitterī viņš jautā, vai Lielbritānijas YouTube partnership programma nevalina tev pamest darbu un pievērsties YouTube 100%. Pagaidām es esmu partners ar YouTube, tā kā es daru visu kaut ko vienlaicīgi, man ir multitaskings, bet nē, tāpēc, ka es mācos universitātē un man arī ļoti, ļoti svarīgi mācīties un tāpēc es pagaidām cenšos maksimāli darīt visu, maz gulēt un paspēt visu, ko vien var, bet pagaidām nedomāju pamest visu, lai darītu tikai YouTube. Mums ir jāparunā arī par pozitīvajām un negatīvajām YouTube pusēm. Vai tu vari sākt ar slikto, lai mēs šo burvīgo sarunu varētu beigt uz pozitīvu viļņa? Sliktās lietas YouTube. Dažreiz tas ir tas hates, bet tiešām tā kā, ja tu parādi pats sevi pa īstam, tad tu šo hate nesaņemsi, jo godīgums kaut kā atsaucas atpakaļ godīgumu. Negatīvais ir tas, ka, protams, daudz laika pavada telefonā, daudz laika pavada e-pastos, daudz laika pavada pie datoru. Video montēšana, jūs nevarat iztaudēties, cik daudz laika tas patiesībā aizņem. Es pašlaik montēju video, es esmu samontējis 1 minūti un 11 sekundes, un es to taisu jau 12 stundas. Cik tev minūtes ir vajadzīgas?
Tieši video? Jā, tam video, ko tu taisi šobrīd. Cik šim tas video, es domāju, kādas 3 minūtes es ieplānoju. Es tikai ir vēl aptuveni kādas 2 dienas jāmontē. Un tikai tas aizņem tiešām daudz vairāk laika nekā šķiet. Bet tas ir atkarīgs no perfekcionismu līmeņa. Man, teiksim, ir vajadzīgs, lai būtu ļoti augsta kvalitāte. Turpinot par montēšanu, kurā brīdī YouTubers saprot, ka tā montēšanas lieta ir jāuztic jau citiem cilvēkiem? Manuprāt, tas ir tas brīdis pēc, tu jau esi izlēms, ka tu to gribi kā savu karjeru, un tas ir tas brīdis, ka tu iespējams sāc saistībā ar YouTube ceļot, strādāt, nodarboties ar marketingu produktiem, un tad varbūt, ka tev tiešām vairs nav laika, tad montē citi, bet man montēšana personīgi ir viena no mīļākajām daļām, man tiešām patīk piesaistīties pie datoru un montēt, man tas sagādā tādu baudu, tāpēc es nedomāju, ka es kādreiz uzticēšu kādam citam. Jo tas spīd cauri personību, un ja kāds cits to darīs, tas vairs nebūs tas. Ok, šis bija nedaudz no tēmas nos, bet turpinot par negatīvo, kas vēl YouTube'ā ir kaut kas vēl? YouTube brands vai vēl sazinu? Es pat nezinu daudz negatīvu, ko ar pateikt. Godīgi runāt, man tā kopumā šķiet ļoti pozitīva platforma ar pozitīviem ļoti labi. Cilvēkiem. Labi, turpina ar pozitīvo. Tā kā ar pozitīvo tie cilvēki, tiešām. Es neskatos uz tiem kā uz cipariem, tā kā tas subscriber daudzums, viņš nav svarīgs, tāpēc, ka tie nav cipari, tās ir tie cilvēki. Un tas, ka tu spēj ar viņiem sarunāties atpakaļ un tas, ka tev raksta, man ir rakstījuši garus ēpastus par to, ka es esmu izmainījis cilvēku dzīvi. Un tas, teiksim, ir saistībā ar šo vegānismu, jūs diezgan spēcīgi propagandēju animal, tā kā dzīvnieku aizsardzību un vispār veselīgu uzturu un to, kā par sevi jārūpējas un tā. Un ir bijis, ka tiešām cilvēki ļoti sirsnīgas lietas raksta, un tad tu saproti, ka tie nav vienkārši kaut kas aiz ekrāna, tie ir reāli cilvēki, un arī viss tas, ka tad, kad tas aiziet jau tālākā procesā, ka tev jau ir vairāk to skatījumu un tā visa, tie cilvēki, ko tu vari satikt, kas domā kā tu un dara tās pašas lietas kā tu, tas tiešām ir fantastiski un ļoti, ļoti pozitīvi. Tad, kad tev būs mazbērni, ko tu viņiem stāstīsi par YouTube? Ja tāds vēl eksistēs. Būs, gan jau būs. Nu, ja tāds vēl eksistēs, tad es viņiem vienkārši teikšu, ka tā ir forša lieta un pastāties uz apakaļ, kādas bija manos laikos. Mums sanāk uz vienu ļoti jauka īziņa. Hei, Beāte, tev sveicieni no kāda klausītāja. Viņai ir ļoti īpaši un tik interesanti video, kas atšķiras no citiem video. Un tu, Beāte, esi malic, turpini darīt to, ko tu dari, un es tev pilnībā piekrītu par My Life is Eva. Tā, nu tas ir jauku vakaru visiem. Kāds anonīms klausītājs vai klausītājs. Paldies, es bišu tālu, jauki. Tālu. Beāte, pirms mēs sakam uz redzēšanos un tiekamies YouTube'ā, vai ir kaut kas tāds, ko tu pati vēlies pateikt šobrīd? Ko es šobrīd vēlos pateikt? Nu, tu nāc uz rādio un domāju, varbūt man uzdos šādu jautājumu. Varbūt kāds jāpasveicina. Vienkārši, es nezinu, jāpasveicina. Nu labi, es došu sveicienu savai mammai, varbūt, ja viņa droši vien skatās šo, klausās šo raidījumu tagad, bet kopumā vienkārši tas, ka jāsako saviem sapņiem, ja tu kaut ko gribi darīt, tad ej uz priekšu un dari, tāpēc, ka neviens to tavā vietā nedarīs un tu nožālos tikai to, ko tu neizdarīsi. Ja tev tiešām gribas ieslēgt to kameru un sākt runāt kameras priekšā un izskatīties muļķīgi, es nezinu, teiksim, draugu priekšā un tā, kas tev varbūt to pārmetīs vienalga, tāpēc, ka gal galā tā ir tava dzīve un dari pats, ko tu gribi un... Nu jā, uz tādas inspiring notes. Mēs gandrīz beigsim. Kur tev var atrast Instagramā, Twitterī? Visur, mans usernames ir Chanelegance. Ja Chanelegance. Savieno vārdu Chanel un Elegance vienā, tad jā. Arī YouTube'ā. Beāte, arī milzīgs YouTube. Paldies, ka tu biji ieradusies šokar pie mums viesos. Jā, paldies jums, ka jūs man pieņēmāt. Uzspēlēsim Florence and the Machine. Zinām, ka tev tā apvienība ļoti patīk. Pat Florence arī. Tu mums paspēji arī pastāstīt, ka tu esi viņu satikusi kādreiz. Esmu, jā. Ko viņa darīja? Viņa laikoja Prados kurpes. Es pat atceros kādas. Vai tev ir tās kurpes? Nē, man nav tās kurpes, bet viņas bija ļoti skaistas. Vai tev ir bilde ar Florenci? Man ir bilde ar Florenci. Vēlreiz tavs Instagram konts, kur mēs varam par to pārliecināties. Chanelegance. Čau. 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 Tu klausies 5 LV.